Re, viss ēters ir te! Krievijas izvērstā kara Ukrainā un straujās inflācijas dēļ starptautiskā kredītreitingu aģentūra S&P Global Ratings mainījusi Latvijas un citu Baltijas valstu kredītreitinga nākotnes novērtējumu. Aģentūra apstiprinājusi Latvijas līdzšinējo kredītreitingu A+ līmenī, taču mainīja kredītreitinga nākotnes vērtējumu no stabila uz negatīvu. Valsts kredītreitings galvenokārt ietekmē to, cik valstī izmaksā aizņemšanās starptautiskajos finanšu tirgos. Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti gan uzskata, ka lēmuma būtiska ietekme pagaidām nav gaidāma. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Starptautisko reitingu aģentūru datus izmanto potenciālie investori, jo negatīvāks valsts kredītreitings, jo procentu likmes, ko valstī būs jāmaksā šiem investoriem, ir lielākas. Tātad valsts parāda apkalpošana izmaksā vairāk, taču konkrētais S&P lēmums esošo situāciju būtiski neietekmēs. Drīzāk tā ir piesardzība, ja ekonomikai nākotnē ies sliktāk. Aģentūra sagato apstākļus tam, lai potenciāli, ja situācija ekonomikā tiešām pasliktinās, respektīvi šie riski, uz kuriem viņi norāda, ka ekonomikā varētu tik piedzīvot, nu, teiksim, lejupslīdi, pat dziļāk lejupslīdi nekā varbūt šobrīd šķiet, tad, protams, tas sagato augsni arī reitinga pārskatīšanai potenciāli uz leju. Latvijas kredītreitinga nākotnes novērtējuma pazeminājumam ir divi galvenie iemesli – Krievijas sāktais karš Ukrainā un straujā inflācija. Arī Lietuvai 2. Decembrī S&P mainīja kredītreitinga nākotnes novērtējumu no stabilu uz negatīvu, tas pats arī Igaunijā. Šajā situācijā, kad arī kaimiņiem nākotnes kredītreitinga novērtējums tiek samazināts, Latvijai nav liela pamata uztraukumam, uzskata eksperti. Ja būtu tā, ka mēs esam vienīgie, tā, ka mums ir par vienu pakāpi zemāk, bet pārējiem visiem ir paliek nemainīgs vai kāpi uz augšu, tas būtu signāls to, ka šeit tiešām ir krietni sliktāk, nu varbūt ne krietni, bet tiešām šeit ir sliktāk nekā citur, tāpēc ir vērts šīs obligācijas varbūt skatīties tikai tad, ja ir lielāka riska prēmija, un riska prēmija ir saprotot augstākas procentu likmes. Kā atzīmē SEB ekonomists Dainis Gašpuitis, valsts parāda apkalpošanas izmaksas, starptautiskās reitingu aģentūras lēmums pagaidām nepalielinās arī tāpēc, ka jau pašlaik aizņemoties naudu starptautiskajos tirgos, Latvijai ir jārēķinās ar ģeopolitisko uzcenojumu tuvās kara darbības dēļ. Ilija Kozins, Latvijas televīzija.